pāri visam pie regatas kopā. Mums ir reģistrējušās 23 jahtas. Divās grupās sadalītas. Lielajā grupā ir 10 jahtas un mazajā grupā 13 jahtas. Bet ja visu pa kārtai, tad šodien paredzēts 12. starts. Starts būs pa vējam. Laika prognoze šodien 10-15 metri. Laiks svaigs. Būs sāna vējš atklātajā jūrā. Pišķiņi var būt aiz masta būs, bet uz vakštaka vilks varbūt nevilks, kā tas būs beigās redzēsim. Mākoņi iespējami, īslaicīgas lietas, brāzmas, esiet uzmanīgi. Un Roņcalā finiši tiks pieņemts no krasta kā katru gadu starp polu un pieņemšanas boju. Добро пожаловать всем из Латвии, нашим самим близким землякам. И думаем сегодня, что Ронис принадлежит хотя бы сегодня вечером к вам, Латвии.